Zviedrijā olimpiskās spēles notikušas vienu reizi pirms vairāk nekā gadsimta uzņemtas vasaras spēles. Ziemas olimpiādas rīkošanai valsts vairākas reizes pieteikusies, bet Zviedrijas kandidatūra tikusi noraidīta. Tā skaitā 2026. Gada spēļu organizēšanai. Arī toreiz Zviedrijai kandidējot, tieši Latvija tika minēta kā vieta, kur potenciāli aizvadīt ledusrenes sporta veidu sacensības. Līdzīgi ideja šobrīd abām valstīm arī 2030. Gada spēļu kontekstā. Arī Zviedrijas puse vēl daudz neatrisināta jautājuma. Mēs jau varam reaģēt uz kādu aicinājumu tad, kad viņi būs izlēmuši savā pusē līdz galam visu. Turklāt kandidatūrai būtu arī jāpārspēj citi pretendenti. Tas nozīmē, posts Siguldas trase olimpiskajām spēlēm jau šobrīd vēl būtu pāragri. Zviedrijas puse par trases īri būtu gatava maksāt no 5 līdz 7 miljoniem eiro, tomēr trases piemērošana olimpiādē var izrādīties krietni dārgāka. Visas trases rekonstrukcija izmaksātu vismaz 58 miljonus eiro, tomēr pastāv iespēja trasi rekonstruēt tikai daļēji, skaidro Latvijas olimpiskajā komitejā. Es skatītos no otras puses par to, kāda varētu būt potenciālai minimālai ieguldījumi, lai trasi padarītu pieejamu arī bobsleju četrniekam. Šobrīd mēs operējam ar izskanējušo ciparu 58 miljonu un no tā izspriežam visus iespējamos secinājumus. Valdošajā koalīcijā jautājums par iespējamu olimpiādas uzņemšanu un attiecīgajiem ieguldījumiem vēl nav apspriests. Tā ir ļoti svarīgi, ka mēs izvērtējam nu, gan šo emocionālo stāstu, gan, protams, investīciju samērīgumu pret to iespējamo ieguvumu pretī. Tā kā vēl šis lēmums nav pieņemts, bet par to būs drīzākajā laikā debates. Tiek lēsts, ka Latvija bez skeletona, kamaniņu sporta un bobsleja varētu pie sevis uzņemt arī short track vai hokeja sacensības. Krišs Kairis, Ints Ivans, Latvijas televīzija.